Kā jau to noteikti labi zināt, piesakoties nometnē, pamanījāt, tā galvenā centrālā tēma, par kuru mēs vēlamies šajā nometnē runāt, ir ģimene. Un tāpēc man ir liels prieks šovakar iesākt šo tematu un sacīt dažas pārdomas. Es tā gribu cerēt, ka varbūt jūs pamanījāt mūsu galveno nodomu. Tas iemesls, kādēļ mēs vēlējāmies par šo tēmu ģimene runāt, bija tas, ka mēs gribējām izraudzīties kādu pietiekami praktisku tēmu, kas būtu noderīga mums katram. Un kā mēs to varam secināt no mūsu Lutera draudzes mediatēkas statistikas, tad tā rāda, ka viena no galvenajām tēmām, kas piesaista visvairāk uzmanības jebkurā kontekstā un gadījumā, ir tēma par attiecībām. Ja mēs ieliekam vārdu attiecības kādas prediķa vai lekcijas nosaukumā, tad mēs varam garantēti pacelt klausījumu un skatījumu skaitu. Un tas, protams, droši vien ir likumsakarīgi, jo attiecības veido nozīmīgu un varbūt varētu sacīt arī pašu svarīgāko, pašu būtiskāko mūsu dzīves daļu. Tāpēc no mūsu attiecībām, no tā, kā mēs tās veidojam, ir ārkārtīgi daudz atkarīgs. Un mēs paņēmām šo tēmu ģimene, tāpēc, ka, protams, tā mūs visus personiskā līmenī skar. Mēs visi esam nākuši no kādas ģimenes, un rīt mani kolēģi mazliet vairāk pastāstīs Linards konkrēti to, kā, piemēram, tā ģimene, no kuras mēs nākam, mūs ietekmē. Mēs arī visi veidojam savu ģimeni. Mēs mēģinam veidot savas attiecības, mēs dzīvojam šajā pasaulē ar tiem cilvēkiem, kas mums savukārt ir svarīgi, mūsu draugi, vēlāk mūsu dzīves biedri. Un par to varbūt mazliet vairāk atkal mans otrs kolēģis rīt arī pastāstīs. Bet skaidrs ir viens, ka šajā pirmajā vakarā es gribu apstāties pie tā, lai mazlietiņ pakustinātu mūsu priekšstatus par to, ko mēs vispār saprotam ar šo vārdu ģimene, un, piemēram, arī tīri specifiski laulība. Jo mēs dzīvojam ļoti tādā karstā laikmetā, kur notiek daudzas spraigas diskusijas, kur cilvēki, kā jūs to zināt, savā starpā strīdās un atrodas ļoti polāri pretējos viedokļos. Mēs dzirdam par to, ka mums ir jāaizstāv mūsu kristīgās vērtības, mums ir jācīnās par tradicionālo ģimeni, mums ir nepieciešams rūpēties par to, lai mēs aizstāvētu mūsu tautas un mūsu katra tikumību un tā tālāk. Es domāju, jūs visi to esat dzirdējuši. Pretī tam, protams, atkal citi cilvēki, kuriem ir atkal pilnīgi cits skatījums uz to, ko nozīmē šis laikmets un kādas iespējas viņu izpratnē šis laikmets paver. Un tāpēc šajā pirmajā vakarā es gribu jūs mazlietiņ paprovocēt zināmā mērā. Es vēlos jums iedot vienkārši dažas idejas, kas, manuprāt, ir svarīgas mums kā kristīgiem cilvēkiem tās zināt, tās ņemt vērā tad, kad mēs runājam vai domājam vai dzirdam kādu runājam par šo tēmu ģimene, ir īpaši tradicionālā ģimene vai ģimene Bībeles skatījumā. Mīļie draugi, ne jau tikai mēs pēc mediatēkas statistikas, arī ļoti daudzi citi cilvēki šajā pasaulē ļoti labi to zina, ka attiecību tēma ir ārkārtīgi aktuāla. Un tāpēc jūs sastapsaties ar ļoti dažādiem cilvēkiem, ļoti dažādām, nu varētu teikt tā, mācībām vai skolām par šo tēmu. Un es gribu šovakar vienkārši iedot mums zināmu tādu orientēšanās karti, lai mēs saprotam to, ko mēs kāds šodienas cilvēki tā pa īstam varam saprast ar šo vārdu ģimene un cik mums ir jābūt ļoti uzmanīgiem. Tad, kad mēs šo vārdu lietojam un tad, kad mēs par to runājam, tad, kad mēs it īpaši mēģinam atsaucoties uz šo jēdzienu, kaut ko citiem cilvēkiem stāstīt par to, kā viņiem viņu dzīve būtu jāveido. Tātad mans mērķis ir īstenībā ļoti kompakts un īss, atšķirībā no pagājušā gada, kad daudzi, kas te bija nosalāti, jo to arī bija ļoti augsts, un mēs garu un plaši runājām par mūsu dvēseles mocītājiem. Šovakar manas tēzes ir īstenībā samērā vienkāršas. Tas, ko es gribu tātad izdarīt, pajautāt mums, ko īstenībā mēs saprotam ar šo vārdu ģimene, ir īpaši arī laulība,
Un kā jau to norāda mūsu nometnes tēma, ģimenes nākotne. Tad, ja jūs tā izjūtat šo tematu, tad nākotne, tas ir iespējams tikai tad, par šādu lietu var runāt tikai tad, ja mēs to saprotam kā kaut ko, kas mainās, laikā mainās. Un es gribu vienkārši likt jums aizdomāties vai ļaut jums aizdomāties par to, cik ļoti dažādi ir bijuši veidi, kā cilvēki saprot to, kas ir ģimene. Cik ļoti dažādos veidos viņi to ir īstenojuši, cik ļoti dažādi ir bijuši modeļi. Un runājot par šiem dažādajiem modeļiem pagātnes formā, es nebūtu nerunāju tikai par kaut ko, kas notiek pasaulē, ārpus Bībeles, ārpus kristietības, ārpus tā, ko Dievs mums ir svētajos rakstos atklājis. Mēs sāksim tieši ar to, ka mēs vēlreiz pajautāsim sev, kā tad ir ar šo jautājumu pašos svētajos rakstos, Bībeles lapas pusēs. Un jūs zināt, ka mūsdienās, kad, kā jau teicu, daudzi cilvēki atsaucās uz šo jēdzienu tradicionālā ģimene. Man liekas, tas valdošais viedoklis ir apmēram sekojošs, ka Bībele attiecībā par ģimeni un laulību ir tāda ļoti skaidra, ļoti konkrēta, ļoti viegli saprotama grāmata. Tās, starp citu, ļoti daudziem cilvēkiem liekas par visādām tēmām. Viņiem liekas, ka Bībele ir tāda grāmata, kurā ir iespējams diezgan vienkāršā veidā dabūt atbildes uz visiem un iespējams arī ļoti sarežģītiem jautājumiem. Un, protams, ka šādu viedokli parasti pauž cilvēki, kuri vainu Bībeli ir slikti lasījuši, vai atkal viņi ir, protams, veikli iemanījušies ar šo tekstu strādāt un patiešām no tā panākt laukā to, ko viņi īstenībā vēlās. Bet tātad, atšķirībā no tā, ko mēs varētu gaidīt un domāt, ja mēs godīgi lasam un mēģinam ieskatīties tajā, ko Bībele mums par šiem jautājumiem saka, tad viņas rādītā aina un priekšstats par to, ko nozīmē laulība un ko nozīmē ģimene, ir visnotaļ plašs. Un tajā jūs atradīsiet daudzas un dažādas, ja tā var teikt, schēmas vai modeļus, kā cilvēki ir savas attiecības ģimenē veidojuši. Tas mūsu vienkāršotais priekšstats, protams, ir ļoti skaidrs. Kas tad ir bibliskā tradicionālā ģimene? Tradicionālā ģimene ir vīrs un sieva, divi cilvēki, kuri kādā dzīves brīdī viens otru ierauga, viens otru iemīl, vai ne, nu tā pa īstam no sirds iemīlās, viņi saprot, ka tas ir īstais cilvēks. Un tad, kad viņi to ir sapratuši, tad viņi vēršās viens pie otra, un tad viņi norunā, ka viņi dzīvos kopā. Un ka viņi veidos ģimeni. Un tad, ko viņi dara, ir, viņi dodās uz baznīcu, vai dodās, principā jau uz baznīcu būtu jādodās. Būtu jādodās uzreiz uz to vietu, uz to, organizāciju vai punktu, kurā viņi var šo savu lēmumu apstiprināt, kur viņi var saņemt Dieva svētību, viņi dodas pie altāra, viņi apsola viens otram mīlēt, otru līdz mūža galam, neskatoties uz visu to, kas tur apkārt notiek, vai kādam tas patīk vai nē, tas ir viņu lēmums, viņi pieņem šo lēmumu, viņi aprecās un viņi nodzīvo laimīgu mūžu līdz pat brīdim, kamēr nāve mūs šķirs, kā mēs to kādreiz arī sakam laulības solījumu vienā no versijām. Un tas ir, kā mēs bieži vien domājam, ka tas ir, ko Bībele mums stāsta par ģimeni, ko viņi mums stāsta par to, kas ir ģimene un kādai viņai ir jābūt. Bet redziet, kas ir problēma. Problēma mums ir tāda, ka ja mēs lasam Bībeles tekstus, mēs atradīsim to, ka šāda aina, kādu es jums pat uzzīmēju, divi jauni cilvēki, viens otru mīl, šīs mīlestības dēļ aprecās, salaulājās, viens otram apsola uzticību un diva tā nodzīvo laimīgu mūžu līdz mūžu galam, šāda schēma Bībelē ir īstenībā diezgan izskaisīti un nebūtne
nu, teiksim tā, izkaisīta pa visu Bībeles tekstu, viņa ir tādā veidā tur šajā tekstā ietverta, viņa ir šāda šī schēma ik pa brīdim atrodama, bet ja mēs lasam veco derību un pat arī jauno derību, mums nāksies konstatēt, ka šāds redzējums uz to, kas ir laulība Bībelei, nav pārāk raksturīgs. Ja mēs runājam par to reālo dzīvi un reālo situāciju, ko svētie raksti apraksta. Es aicinu šajā brīdī jūs mazliet nošķirt divas lietas. Viena lieta tā tad ir, kā lietām vajadzētu būt. Kā lietām vajadzētu būt. Un mēs par to vēl pēc mirkļa runāsim. Tur mēs, protams, visi esam ļoti gudri, un tur mēs varam ļoti skaisti atbildēt no mūsu šodienas perspektīvas, kā lietām vajadzētu būt. Bet ja mēs skatāmies uz tekstu, kas šajā tekstā parādās, kā tad īstenībā tie cilvēki, kas Bībelē ir aprakstīti, dzīvo, kā izskatās viņu ģimeņu modeļi, tad tā ir visnotaļ interesanta un ļoti sarežģīta aina. Un lieki netērējot jūsu uzmanību, es jums sacīšu, ka mūsdienu pētnieki bez ja mazākās šaubu ēnas varētu izdalīt 8 līdz 9 modeļus, kā cilvēki Bībelē un ir tīpaši vecajā derībā, bet jaunā derība tur īpaši neiebilst pret to, kā cilvēki, nu, teiksim tā, nonāca līdz ģimenē, kā viņi nonāca līdz tam, ko mēs varbūt šodien saukt par laulību. Un ja jūs lasat veco derību, tad uzminiet, kāds ir vistradicionālākais ģimenes modelis, kas ir visbiežāk tajā aprakstīts, kas ir visbiežāk reāli redzams, pie tam redzams pie tiem cilvēkiem, par kuriem Bībele izsakās ļoti pozitīvi, kā, teiksim, vecās derības tur patriarhiem un ļoti nozīmīgiem cilvēkiem. Es domāju, jums bez šaubu ēnas nākt prātā viena ļoti skaidra atbilde. Proti, Bībeles vecās derības tradicionālais ģimenes modelis ir daudzsievība, ja. Un visi vīrieši berzē rokas un saka, kāpēc mēs esam atkāpušies no Bībeles principiem. Ja? Bet, mīļie draugi, patiešām tā ir ļoti liela taisnība, ka ja jūs apskatītos uz visiem vecās derības patriarhiem un saliktu viņus pēc kārtas un sāktu pētīt, nu kā tad viņiem tur gāja, jūs konstatētu, ka lielākai daļai no viņiem bija ne tikai viena sieva, tā tas ir sakāms, par gandrīz visiem no viņiem. Piemēram, protams, ir daži ekstrēmi gadījumi. Ķēniņš Salamans izcēlās visvairāk. Tam esot bijuši 300 sievas, plus vēl tur daudzas citas, kas nu bija atsevišķos gadījumos īpaši vajadzīgas un noderīgas. Bet, protams, mums ir jāsaprot, ka vecās derības tekstos, vecās derības grāmatās, šī ir absolūti normāla izpratne par lietām. Nevienam no vecās derības cilvēkiem nerodas problēma ar to, ka mēs sastopamies ar šādu daudzsievības modeli. Bet tas nebija vienīgais veids, kā tu vari aprecēties, jo daudzsievība paredzētu to, ka ir viens cilvēks, kurš ir spējīgs uzturēt nevienu viens sievu, vai ne? Jo tas galvenais bija spēt viņām nodrošināt visu nepieciešamo, un ja kādam nebija vairāk sievas, tad tas nebija tāpēc, ka nedrīkstētu, bet tāpēc, ka vienkārši tas ir dārgi. Jūs saprotat, nu tā tas arī mūsdienās ir, viena sieva jau ir dārgi. Bet, teiksim, ja tev ir 2, 3, un viņām visām vēl to vajag, ko tev vienai, nu tad tas ir diezgan dārgi. Tev ir jābūt pietiekam turīgam cilvēkam, jo nosacījums bija tāds, tu drīkst ņemt, cik tu gribi sievas, bet pret visām tev jātiec vienādi. Pieņemsim, tu paņem pirmo, un tad tu viņu, teiksim, mīli, un tu viņai nodrošini visu nepieciešamo. Ja tu gribi vēl vienu, tad tev jādod viņai visu tieši tas pats. Ja kāda no viņām nāks un teiks, klau, bet tu viņai devi vairāk nekā man, tad tas būs slikti, un tad tev to varēs pārmest, un visi teiks, tā nedrīkst darīt. Tev ir jābūt pret viņām visām absolūti ar vienādu attieksmi. Respektīvi, tas bija jautājums par tavu turīgumu, kāpēc tu, teiksim, varēji paņemt un aprecēt salaulāties ar vairākām sievietēm. Šai gadījumā, protams, mēs Bībeles kontekstā runājam par ļoti izteiktu patriarchālu kultūru, kur iet runa tieši par šo daudz sievību. Bet, kā jau sacīju, tas nebija vienīgais veids, kā tika noslēgtas laulības, ja tā drīkst teikt. Piemēram, viens cits likums, ko jūs varbūt arī daudz zinat,
sacīja sekojošu lietu, ka, piemēram, ja kādam cilvēkam ir sieva, un šis cilvēks nomirst, bet šim cilvēkam ir brālis, tad jūs zināt, kas bija jādara. Tam brālim bija jāapprec obligātā kārtā. Obligātā kārtā. Jāapprec sava brāļa sieva. Viņam tur varēja būt citas sievas, tas nekas, viņš tad paņem klāt. Jo viņš rūpējās par sava brāļa dzimuma turpinājumu, un tātad viņam ir šī sieva, un viņam ir pienākums no šīs sievietes arī sagaidīt bērnus, un tie tad skaitītos viņa mirušā brāļa bērni. Tātad iedomājieties, ja jūs, piemēram, sievietes, ja jūs, piemēram, esat aprecējušās ar kādu, tad bīstieties, ja viņam ir brālis. Jo, ja kaut kas noies greizi, tad attiecīgi jūs zināt, kas ar jums notiks. Tas bija ļoti strikts likums, tik strikts likums, ka savā laikā pie Jēzus vērsās viņa laika biedri farizēji un sacīja, tas gan bija tāds samākslots piemērs, viņa teica tā, nu redziet, kādam cilvēkam bija septiņi, laikam, vai cik tur tie brāļi, vai ne, un viņam bija sieva, un tad viņš nomira, un tad tas viņa brālis paņēma to sievu, un tad viņš nomira, un pēc tam viņa aizgāja nākamajam, un tad pēc tam visiem septiņiem, un tad farizēji jautā Jēzum, nu, un kuram tad viņa būs sieva pēc tam, kad viņa būs nomiruši un būs miruši augšām celšanās, vai ne, jo viņa taču visiem septiņiem ir bijusi sieva. Un ar to viņi mēģināja pierādīt, ka, lūk, augšām celšanās nav īpaši ticama un īpaši reāli, protams, Jēzus viņiem atbild, bet šobrīd es gribu, lai jūs saprotat, ka pat Jēzus laikā tā tika uzskatīta par ļoti normālu lietu. Paturiet to vienkārši prātā, es mēģināšu pēc mirkļa to savilkt kopā un paskaidot jums, kas tur notiek un kāpēc. Tad viena iespēja bija, ka tu kļūsti par sievu vīram, jo viņš vienkārši tevi aprec, viņš tevi izvēlās, tur notiek savu veidu darījums, un tu kļūst par viņu sievu. Otrs variants bija šī levirāta laulība, kā viņa sauc, tātad šis gadījums, kad brālis aprec savu mirušā brāļa sievu. Pie tam tas bija dziļš pienākums, jo ne katram patik to lietu darīt, jo kā jau es jums izskaidroju, ka ja tev ir vēl viena sieva, tad tās ir ļoti liels problēmas tālaik pasaulē, jo tas nozīmē liels izdevums un liels grūtības. Vēl viena ļoti izplatīta lieta, ko mēs redzam gandrīz pie visiem vecās derības patriarhiem, ir, ka tā tad ir vīrs, ir viņa sieva, un šai sievai parasti bija verdzenes. Nu, tā laika pasaulē ļoti normāla lieta, ja atkal, ja mēs esam turīgi cilvēki, mums ir kalpi kalpotāji, kalpotājas, un, kā jūs labi saprotat, vergs ir īpašums. Vergs ir vienkārši lieta tā laika pasaulē. Tas nav cilvēks ar savu patstāvīgu personību. Tā ir lieta. Un tāpēc, piemēram, ja vīram ir sieva, un sievai, piemēram, ir kāda verdzene, kāda kalpone, kas viņai kalpo, tad, ja vīrs to vēlās, tātad, ja vīrietis to vēlās, viņš var, protams, brīvā veidā īstenot seksuālas attiecības arī dzen ar šo te verdzeni. Plus vēl tam trešais vai ceturtais nu jau modelis bija, ka bija vīrs un sieva, kādreiz daudzas sievas, bet līdzās tam vēl saucamās konkubīnas. Un tas ir atkal ļoti vēl interesants cits modelis, kuras tā tad nebija verdzenes, bet kurām nebija šis sievas status. Un to vecās derības cilvēkiem ļoti patika darīt, proti viņi labprāt nu, nepapildināja to savu harēmu ar oficiālām sievām, bet tur vienkārši līdzās viņiem bija šīs te draudzenes. Nu lūk, un piemēram, teiksim, manis pieminētajam Salamanam, tas ir oficiāls Bībeles teksts, un jūs saprotat, Salamans nav slikts cilvēks, vai ne Bībeles kontekstā. Viņam tātad ir 300 oficiālas sievas, tās lielākoties veidojās no tā, ka viņš slēdz kontaktus ar apkārt esošajām tautām, apracot apkārt esošo tautu valdnieku meitas. Nu, tas atkal ļoti normāls veids, vai nekā laulības slēgt, ja, teiksim, kā tāds savu veidu darījums. Bet, nu, protams, tās ir vairāk tādas oficiālās sievas, ar tām tur īpaši neko tu nedrīkst darīt, jo, nu, tas blakus zemes valdnieks varētu dusmoties, ja tu kaut ko darīsi ne tā. Līdz ar to viņam bija 700. Tas bija vēl, teiks, 700. Šīs te konkubīnas.
Nu, mēs tā varam iedomāties, vai ne, 2 gadu laikā viņš var, teiksim, nu, katru dienu mainot, viņš var tur, teiksim, viņai pievērst uzmanību. Ja? Milzīgs skaitlis, jo tam ir cits status. Un, protams, liek piebilst, ka šādas te attiecības varēja būt ļoti ilgstošas, un šīs konkubīnas varēja mainīties atšķirībā no sievām, kuras tu nedrīkstēji tik vienkārši mainīt, bet nu tam līdzīgi. Vēl viens veids, kā cilvēki nonāca laulībās, ļoti bieži bija vienkārši caur kara laupījumu. Proti bija tāds tradīcija, tāds likums, ka, piemēram, ja armija dodās kara gājienā, iekaro kādu teritoriju, tad viens no laupījumiem parasti bija sievietes. Viens no laupījumiem bija tas, ka karotājs tātad varēja sev ņemt sievu vai sievas, no šiem te iekarotajiem, no iekarotajām tautām, no tautu iedzīvotājiem. Vēl viena ļoti interesanta lieta pēdiņās vecajā derībā ir atrodama. Ir tāds ļoti interesants likums vecajā derībā, ka, piemēram, ja vīrietis, teiksim tā, ļoti vienkāršot izsakoties, ja viņš, piemēram, izvaro, respektīvi uzbrūk kādai sievietē, tad viņa pienākums ir pēc tam viņu aprecēt. Stāsts, protams, ir par gadījumu, ja šī sieviete nav bijusi precēta. Un ļoti interesanti, ja jūs saprotat pēdiņās, es saku vēlreiz interesanti, tas nozīmē vienu lietu, ka faktiski viens veids, kā tu varēji kļūt pie sievas, ir, ka tu vienkārši viņai uzbrūc. Un tanī mirklī, ka tu to esi izdarījis, tev iestājas šis pienākums un atkal savukārt viņai un viņas ģimenei pienākums tevi piespiest viņu aprecēt. Tāda lieta. Tad mēs, protams, redzam vecajā derībā ļoti bieži aprakstītu situāciju, ka saimnieks, kuram pieder daudzi vergi, kuri ir gan vīrieši, gan sievietes, ir spējīgs izdarīt lēmumu un, piemēram, viņus saprecināt. Tur, protams, atkal nevienam nekas netiek jautāts, bet, piemēram, viņš var izvēlēties savu vergu vīrieti vai sievieti un iepratīt tam atkal verdzeni, piemēram, un viņus vienkārši saprecināt. Un atkal šī laulība saskaņā ar vecās derības juridisko sistēmu ir pilnīgi normāla laulība. Un gan šai sievietei, gan vīrietim ir pienākums tajā dzīvot, jo viņu tātad attiecības šādā veidā ir izlēmta. Un, ja jūs skaitot līdzi, ir palikušas vairs tikai 2 versijas. Viena versija ir, ko mēs atrodam, kas ir nosacīta 8. versija, ko mēs atrodam jaunajā derībā pie apustuļa Pāvila, kurš savukārt par laulību saka tā, ka labāk ir vispār neprecēties. Atceraties, viņam ir tāds ļoti interesants teksts, kur viņš saka, mēs esam kristīgi cilvēki, mums vairs nav ne vīrieši, ne sievietes, mēs īstenībā darītu pareizi, ja mēs laulībā nestātos. Un arī tas ir Bībelē diezgan populārs veids, kā attiekties par šo lietu, uzskatīt, ka laulība ir kaut kas, kas nav domāts visiem, līdz ar to ir kādi cilvēki, kuri varētu izvēlēties šo ceļu vispār neiet, un tas ir pilnīgi normāli no garīgā vai tātad Bībeles viedokļa. Un tikai kā pēdējo es gribētu pieminēt šo te klasisko modeli, kas mūsdienās mums liekas tāds ļoti klasisks, tātad vīrietis un sieviete, monogāmas attiecības, ģimene, tāda, kādu mēs to šobrīd saprotam. Un, mīļa draugi, es atvainojos, ka es tādā galopā tagad skrienu tam visam pāri, man vajadzēja tur saukt rakstu vietas, bet lai nu paliek šoreiz, es gribētu, lai jūs saprotat vienu ļoti interesantu lietu. Ka Bībelē mēs varam atrast diezgan skaidrus norādījumus par to, ko Dievs ir iecerējis, ja tādrīk sacīt, vai kā varbūt vajadzētu šai laulībai izskatīties. Un tai pašā laikā mēs atrodam Bībeles lapas pusēs, vecās derības lapas pusēs, ļoti plašu spektru ar ļoti dažādām attiecībām, kur manis pieminētā skaistā aina par 2 jauniem cilvēkiem, kuri viens otru iemīl, kuri viens otram apsola uzticību mūža galā garumā un tad arī to realizē līdz mūža galam, šādas attiecības bija vēl ar vien diezgan, nu, ja tā drīkst sacīt, ne tad nu maz pārstāvētas, bet nebūt nevienīgās iespējamās. Un lielākajā daļā gadījumu tās attiecības praksē, dzīvē izskatījās mazlietiņ citādi.
Un tad es, jūs jautāsiet man, kāpēc tas tā ir un kā mēs kā cilvēki, kristīgi cilvēki pret to varam attiekties un ko mums ar to visu darīt un kāpēc es to jums šovakar stāstu. Es mēģināšu mazliet atbildēt uz to lietu. Redziet, teoloģijā ir viens tāds interesants princips, ko jūs arī vārdu pēc visi zināt. Un tas princips saka sekojošu lietu, ka ja mēs gribam izskaidrot to, kas pasaulē notiek, mums ir jāskatās uz lietām no diviem skatu punktiem. Viens skatu punkts ir nosacīti tas sākotnējais Dieva kā radītāja ieceres moments, ieceres aspekts. Tas veids, kā nu tad lietām vajadzētu notikt, kā viņas varētu notikt tad, ja viss būtu kārtībā, ja viss būtu labi. Tas ir Dieva radīšanas nodoms, Dieva sākotnējā iecere, teiksim tā. Un iepratī tam teoloģija vienmēr runā par tādu jēdzienu, kas jums droši vien vārda pēc ir labi zināms, kā grēkā krišana. Un es negribu šodien iet tajā dziļumā iekšā un gribu sacīt tikai vienu lietu, ka nepieķersimies tam pārāk burtiski. Bībeles pirmās lapas puses runā par to, kā šajā pasaulē ir ienācis ļaunums, kā ir ienācis vislabais un kā ir ienācis visļaunais. Un grēkā krišana paredz vienu lietu. Grēkā krišanas koncepcija saka, ka mēs dzīvojam pasaulē, un tagad lūdzu paklausieties, iespējams šī galvenā tēze, ko es gribu šodien pateikt. Mēs dzīvojam pasaulē, kurā realizēt ideālos modeļus, ideālās ieceres, ir maigi izsakoties ļoti sarežģīti. Tas ir, kas ir grēkā krišanas pamat ideja. Doma tāda, lietām vajadzētu izskatīties vienā veidā, bet šobrīd mēs dzīvojam pasaulē, kura ir daudzajādā ziņā apgrūtināta, kura daudzajādā ziņā ir šī grēkā kritusī pasaule. Tātad šī te, nu, deformētā, bojātā pasaule un šajā bojātajā, deformētajā pasaulē darbojas mazlietiņ citi principi, nekā tie sākotnējie idealizētie priekšstati, kādi mums varētu būt. Šī ir ļoti svarīga lieta, draugi, jo, redziet, mēs nevaram saprast daudzas Bībeles lapas puses un vēl jau vairāk manis pieminētos tur 8-9 dažādus ģimenes modeļus. Mēs nevaram viņus saprast, ja mēs aizmirstam šo vienu lietu, ka mums ir jāmācās nošķirt to, kas ir būtība, to, kas ir iecere, to, kas ir, nu, nosacīti, tas vēlreiz sacīsim, ideālais kaut kāds scenārijs, no tā, kas ir mūsu reālā dzīve, kas ir mūsu reālā situācija, kura nemitīgi spiež mums rīkoties tā, kā mēs varbūt to nedarīt, ja mēs dzīvot mazlietiņ citā pasaulē pie citiem nosacījumiem citos apstākļos. Ko es ar to gribu sacīt šajā laulības kontekstā? Mums ir jābūt pilnīgā skaidrībā, draugi, un mēs kā kristīgi cilvēki, tas ir, ko es gribu jums šovakar iemācīt, mēs drīkstam, būt pilnīgā skaidrībā, un rīt mēs par to runāsim daudz un dikti. Mēs drīkstam būt pilnīgā skaidrībā, mums ir jābūt pilnīgā skaidrībā, ka līdz pat nesenam laikam, līdz pat ļoti nesenam laikam, es runāju par burtiski pēdējiem 100, nu var būt 150, bet reāli mazāk. Es teiktu, es runāju par vispār pēdējiem 70 gadiem. Līdz pat ļoti nesenam laikam, laulības galvenais uzdevums un galvenais praktiskais mērķis, kas noteica pilnīgi visu, arī taiskaitā mūsu interpretācija par to, kas laulība ir, taiskaitā tos modeļus, kurus mēs atrodam pat Bībeles lapas pusēs aprakstītas. Tas galvenais motīvs bija nevis attiecības, attiecību kvalitāte, mīlestība cilvēku starpā. Bet tas galvenais motīvs bija praktiski, kā mēs moderni sacītu, sociāli-ekonomiski apsvērumi. Un, mīļie draugi, tā nav kaut kāda tur ļauno filozofu izgudrota lieta, kad viņi saka, paskatieties uz to, kas ir noticis ar laulību aizvadītajos gadu desmitos un gadu simteņos un gadu tūkstošos, jūs redzēsiet, ka tur visu nosaka ekonomika. Mēs kā kristieši sakam, jā, tas ir tieši tas, ko nozīmē manis pieminētā grēkā kritusī pasaule. Pasaulē, kurā mēs dzīvojam, mums ir jāizdzīvo. Un tas nav vienkārši.
Un tieši tāpēc, ka mums ir jāizdzīvo gan kā indivīdiem, gan kā tautai, gan kā ģimenei, gan kā jebkurai citai struktūrai, tas uzliek mums dzelžainus, es atvainojos, iemauktus, iemauc mums mutē, kas liek mums darīt lietas, kuras ir vienkārši jādara, jo savādāk mēs aiziesim bojā. Nu, lūk. Un ja mēs padomājam par šo lietu tā, tad mēs saprotam, ka pēc manis pieminētajā vecajā derībā, un, protams, ne jau tikai vecajā derībā, ir vēl mūsdienās tādas vietas šajā pasaulē, tādas tautas, tādas reliģijas, kuras labprāt īsteno šos pašus vecās derības principus, kāpēc tur ir šie likumi tādi, kādi viņi ir. Un atbilde ir ļoti skaidra. Tas iemesls, kādēļ vecā derība par ģimeni un laulību runā tā, kā viņi runā, un pasniedz mums šos dažādos veidus, kā laulība tur notika. Tas iemesls ir ļoti vienkāršs. Laulības pamatu uzdevums bija nodrošināt to, ka cilvēce izdzīvo, ka cilvēce neizmirst, neaiziet bojā, ka mūsu tauta vai tā kopība, kurā mēs dzīvojam, vai mūsu ģimene ir spējīga ražot veselīgus, dzīvot spējīgus pēcnācējus bērnus, kuri tad vēlāk par mums var parūpēties un kuri var tālāk tad palīdzēt mums šajā pasaulē dzīvot un to apgūt. Paklausieties manī ļoti uzmanīgi, draugi. Ja jūs gribat saprast vecās derības likumus, ja jūs gribat saprast daudzas vecās derības likumus un principus un modeļus, kurus jūs jūs redzat, atceraties šo vienu, viņi ir vērsti tikai un vienīgi uz vienu jautājumu. Kā nodrošināt to, ka cilvēku dzimums turpinās. Bērni un bērnu audzināšana un radīšana ir absolūti centrāls jautājums. Un tas ir tik komplicēts jautājums, tas ir tik sarežģīts jautājums, ka tam tiek pakļauti pilnīgi visi citi jautājumi, un tas nosaka mūsu ētiskos principus, pēc kuriem mēs savā starpā dzīvojam. Nu, tie no jums, kas pazīsta tādu iedzienu kā Maslova piramīda, kas kristīgā vidē varbūt nav pārāk populārs iedziens, jūs zināt, ka šis slavenais domātais psihologs sacīja, ka cilvēkam ir tāda tendence vispirms vēlēties nodrošināties ar pamatvajadzībām. Un tad, ka viņš šīs pamatvajadzības ir apmierinājis, nu tad viņš kāp pakāpieniem uz augšu, un tad viņš pakāpeniski attīstās, un tad viņš tur beigās grib sevi realizēt un sevi pierādīt. Bet vispirms viņam vajag ēst un dzert, un viņam vajag jumtu virs galvas, un ja tas viņam nav, tad ne par kādām citām lietām viņš nav spējīgs domāt. Un, protams, mēs varam par to pasmieties. Un mēs varam teikt, ka ir piemēri, kur cilvēki to ir pārkāpuši, un mēs varam pieminēt autors, kur runā par to, ka cilvēkam dzīves jēga ir svarīgāka par ēdienu un dzērienu, un mēs katru zinām, ka mūsu dzīvē arī ir tādas situācijas, kad principā mums ir kaut kas svarīgāks par to, ka mēs esam paēduši un padzēruši. Tas ir skaidrs, bet mēs zinām, ka ja tu visu laiku neesi paēdis un tev visu laiku salst, tad vienā brīdī tas tev sāk tā kaitināt, ka tā kļūst par tavu primāro prioritāti to nodrošināt, to uzturēt. Nu, redziet, mīļie draugi. Un līdz ar to mēs saprotam, ka vecās derības izpratnē, un es atkārtošu vēlreiz, tas ir bibliskas teksts, vecās derības izpratnē laulība vai ģimene ir primāri tātad viens institūts, viens veidojums, kura mērķis ir nodrošināt mūsu izdzīvošanu un mūsu pēcnācēju radīšanu un tālāk mūsu dzimtas izplatīšanos. Tas izskaidro ļoti daudzas lietas. Piemēram, tas izskaidro to, ka pēc vecā derībā ļoti bieži līdzās daudziem citiem likumiem mēs atrodam, piemēram, laulības pārkāpšanas aizliegumu. Un, protams, mēs dzīvojam 21. Gadsimtā, mums laulības pārkāpšana saistās ar uzticību, ar draudzības nodevību un ar to, ka mēs esam kaut kādā ziņā vīlušies viens otrā, jo mēs nevaram viens otram uzticēties. Jā, bet vecās derības izpratnē tur pavisam cita lieta. Tas galvenais iemesls, kādēļ tas bija ļoti liels pārkāpums, bija tas, ka tad, kad cilvēki dzīvo kopā, un tad, kad viņi veido šo ģimeni, tad, piemēram, vīrietim bija ļoti svarīgi būt pārliecinātam, ka šīs sievietes bērni ir viņa bērni. Un vienīgais veids, kā viņš to varēja nodrošināt, ir, ka viņš varēja turēt savu sievu pietiekam drošā attālumā no visiem citiem, kas varētu šo lietu apdraudēt un radīt kaut kādus jautājumus.
vecās derības likums, kas, piemēram, saka, ka tev ir jāaprec sava brāļa sieva, bija saistīts ar pēcnācēju radīšanu. Nevienam neinteresē tas, kā jūtās šī sieva vai kā jūtās šis brālis. Mums pat ir traģiski stāsti vecajā derībā, kā viens no brāļiem ietiepjās un negrib to darīt, un tad pārējie tur viņam palīdz nākt pie prāta. Nevienu neinteresē tas, kā tu jūties, jo centrālais jautājums ir, ka tava brāļa dzimta iet bojā. Un tev ir jārada viņa pēcnācēji, jo tikai tā tu vari nodrošināt, ka tava ģimene iet plašumā. Tikai tā tu vari nodrošināt to, ka cilvēki teiksim, vairojās un ka arī tava dzimta vairojās. Vai, piemēram, es jūs pārsteigšu vēl vairāk. Piedodiet, ka es jūs šovakar provocēju, jūs nevarēsiet naktī gulēt, bet nekas. Piemēram, viens no ļoti izplatītiem likumiem, kas arī vecajā derībā tiek daudzkārt pārstāvēts, ir, ziniet kāds? Likums ir sekojošs. Ka tu nedrīksti veidot laulību ar saviem tuviem radiniekiem. Esat dzirdējuši šādu lietu. Tātad incesta aizliegums. Ja? Incests nav pieļaujams. Incests ir slikta lieta. Kā es domāju, kāpēc no tāda praktiskā viedokļa ir šāds likums ļoti svarīgs? Kāpēc kaut kādā brīdī tas ir ļoti nozīmīgi? Jūs teiksiet, ģenētiskās slimības. Mēs visi esam ļoti gudri, vai ne? Bet tā nav līdz galam taisnība. Dzīvajā pasaulē ir ļoti daudz sugas, kas tur mierīgi savā starpā darbojās, nekāda ģenētisko slimību nav. Par ko ir runa? Ziniet, par ko ir runa? Runa ir par to, ka man ir ļoti no svara savienoties, sasaistīties ar citu dzimtu un citu ģimeni. Incesta aizlieguma pamatmērķis bija, lai cilvēki nenoslēgto šaurā lokā, kur mēs tur paši ar sevi atvainojos precamies, mēs paši ar sevi darbojamies un mēs esam izolēti no pārējās sabiedrības. Nē, mums ir nemitīgi jāiet tautās, mums ir nemitīgi jāiet pie kādas citas ģimenes, jo tikai tad mēs esam izveidojuši leģitīmu laulību. Un tā tālāk un tā projām. Rīt. Mans dargais kolēģis Kaspars jums izstāstīs vēl daudz citas briesmīgas lietas. Es tā gribu cerēt. Par to, kā tad mūsu šie te ģenētiskie un citi nosacījumi un likumi liek mums zināmas lēmumus pieņemt. Un tad jums būs daudz lielāka skaidrība un daudz plašāka aina par to. Bet šovakar es gribu vērst jūsu uzmanību, draugi. Ka mēs, ja mēs šodien runājam par to, ka tradicionālā ģimene un tradicionālā laulība piedzīvo lielu apdraudējumu. Un ka mūsdienās mēs nevaram saprast, ko ar to visu darīt. Es gribētu jums iedot rokās vienu mazu atslēdziņu. Un teikt, ka tas iemesls kā dēļ. Mēs mūsdienās esam diezgan apjukuši. Un mēs brīžiem nesaprotam, ko darīt un kā būtu pareizi nostāties. Tas iemesls ir vienkāršs. Proti, mēs dzīvojam tādā laikmetā. Kurā patiešām šie sociāli-ekonomiskie apstākļi, kuros mēs esam, ir diezgan atšķirīgi no tiem, kas bija iepriekš. Pavisam vienkāršot izsakoties, mēs mūsdienās varam izdzīvot arī tad, ja mēs esam vieni paši. Iepriekšējos gadu tūkstošos tā nekad nav bijis. Jūs nevarat tam noticēt, bet tas tā ir. Piemēram, ja tu paliec fiziski viens pats, pirms 200 vai 300 gadiem, tā gandrīz 100% ir tava bojāeja. Jo tu viens pats nevari nodrošināt visu, kas ir nepieciešams. Vēl jo vairāk, ja, piemēram, tev ir bērni. Tāpēc, piemēram, viens no vislielākajiem biediem un visbriesmīgākajām situācijām, kas senajā pasaulē varēja notikt, bija situācija, kad sievietei ir bērni, vai bērns, vai bērni, un viņa ir viena pati. Tā bija tāda situācija, kas nozīmē, ka faktiski viņai un viņas bērniem gandrīz garantēti ir jāaiziet bojā. Nav kas par viņiem rūpējās, nav kas nodrošina visu nepieciešamo sistēmu. Lai tu varētu izdzīvot, tev bija nepieciešams vīrs vai vismaz tēvs vai brālis vai kāda cita atbalsta sistēma, tev bija nepieciešams iekļauties vienā lielākā sistēmā, lai tu varētu izdzīvot. Mūsdienās tas pakāpeniski mainās. Un tāpēc, ka tas pakāpeniski mainās, mainās cilvēku izpratne par to, ko viņi no laulības sagaida. Un tad paklausieties manī ļoti rūpīgi. Ja mēs lasam Bībeles pirmās lapas puses, mēs tur atrodam stāstu par Ādamu un Ievu. Un mēs atkal varētu ieiet garākā diskusijā, ko tas īsti nozīmē un kā tas viss ir jāsaprot. Bet mēs redzam tur šo nosacīti ideālo modeli. Vīrietis, sieviete, viņi, kā mēs tur arī lasam, kļūst par vienu miesu.
Mēs atrodam tur to, ko mēs varētu šodien nu, ar lielu prieku lasīt, kā nu, to sākotnējo ieceru. Kas ir laulība? Laulība ir šīs attiecības, šī mīlestība, šī kopība, kas liek diviem cilvēkiem kļūt par kaut ko vienu. Un tā kā jūs to dzirdat, jūs diez vai domājat, kad iet runa par bērniem. Ne? Ka tā ideja tāda, mēs divi sanākam kopā, rodas viens. Nu, trīs viens. Nu, respektīvi, rodas bērni. Nu, mums abiem viens vesels kaut kas sanā. Nē, jūs jau domājat, ka mēs saplūstam emocionāli, ka mēs kļūstam tuvi kā cilvēki, mēs kļūstam par vienu veselu, jo mēs esam viens otru iepazinuši. Tad, kad mēs lasam šo Bībeles pirmo lapas pusi, mēs lasam šo idealizēto stāstu, kuru līdz pat ļoti nesenam laikam cilvēki praktiski nekad nevarēja realizēt. Un tas, kas noticis ir pēdējā gadsimta laikā, ir, ka mums ir pavērusies tāda neparasta iespēja, ka mēs varbūt pirmo reizi pēc, es nezinu, cik ilga laika, kopš Ādama un Ievas laikiem, mēs pirmo reizi esam situācijā, kurā mēs varam patiešām brīvi izvēlēties cilvēkus, ar kuru mēs gribam būt kopā. Nu, samērā brīvi. Jūs zināt, arī mūsdienās ir aprēķina laulības, vai ne? Bet viss saka, vūj, cik tas ir slikti, vai ne? Nu, nevajadzētu tev precēties naudas pēc. Nu, nevajadzētu to darīt tāpēc, vai ne? Mēs zinām, ka tas tā vienalga notiek. Tas nekur nav pazudis pilnībā. Bet mēs vismaz saprotam, ka tā varētu nebūt gluži vienīgā motivācija, vai ne? Un mēs dzīvojam laikā, kurā mums ir iespēja izdarīt izvēles. Ja mēs būtu dzīvojuši pirms 200 gadiem, draugi, jūs neviens neizdarītu vienpersonisku izvēli par to, ar ko precēties. Izņemot gadiem, ja jūs būtu bezcerīgi nabadzīgi, kuriem vienkārši nekā nav. Un tikai divi cilvēki, kuriem nekā nav, tad viņi var darīt visu, ko viņi grib, jo visiem vienalga, ko viņi dara. Un līdz ar to viņi, protams, var precēties. Bet, ja jūs esat kaut nedaudz cilvēks, kuram ir kāds substance apakšā, kāds mantojums, kāds zemes pleķīts, tad jūs vairs nevarat tādus gājienus taisīt. Jo jūs ļoti labi saprotat, ka jūs precaties tāpēc, un kāpēc jūs precaties, jūs jau zinat, vai ne, ka vārds precēt nozīmē nāk no vārda prece. Un tas nozīmē to, ka mēs ejam pie otras ģimenes un mēs sakam, ko tu man dosi, ja tu es ņemšu tavu meitu. Bet latvietim vēl trakāk bija, meitu nevienam nevajag. Latviešiem atsimredzot, meitas bija vairāk nekā dēli. Un rezultāts bija ļoti vienkārši, ka ja tu gribēji tikt pie vīra, tad kas tev bija jādara? Ir Latvijas sieviete, tev bija jātais pūrs. Respektīvi, tu maksāji par to, lai tevi kāds beidzot paņem. Un jo tev bija lielāks pūrs, jo tu varētu teikt, nu, tu tā diezgan kārna un švaka, bet, nu, tas pūrs ir ļoti labs, nu, tad tā pūra dēļ es iešu, vai ne? Un, protams, pateicis sievietē, jau tas pūrs bija tur jāgādā, jo, nu, kurš tad cits viņa vietā to darīs, ne? Lielu lādi tev uztais, kā tu viņu aizpildi, tādas arī tavas iespējas laulību tirgu, ja? Respektīvi, līdz pat nesenam laikam šos lēmumus pieņēma ģimene. To pieņēma ģimenes kopīgais lēmums, tas bija. To pieņēma, nezinu, ģimenes galva, to pieņēma ģimenes tur koncils, vienalga, divas ģimenes savienojas kopā, aha, te varētu kaut kas notikt. Un šie cilvēki pieņēma lēmumu. Un pieminiet manus vārdus, tas izklausās briesmīgi mūsdienu cilvēkam, vai ne? Jo vai tad laulības mērķis nav, ka mēs mīlam viens otru? Kāda tur precēšana, kāda tur pūrlādes lielums, ja? Tas taču viss ir tik mazsvarīgi, ir sevišķi jaunībā. Bet tā laika pasaulē tas nebija nemaz tik slikti, jo jūs saprotat ideju, ka tie cilvēki, kuri bija nodzīvojuši laulībā kā minimums 16 gadus, proti no viņu bērni bija kļuvuši pilngadīgi, ja, tātad respektīvi viņi bija kādu strēķīti nodzīvojuši kopā. Šie cilvēki bija arī pietiekami kompetenti saprast, kas ir vajadzīgs. Lai tie jaunie varētu nodzīvot tos 20 gadus un 30 un līdz mūža galam. Un kas ir tas, kas tur nav vajadzīgs? Un, piemēram, tāda lieta kā patikšana, tā šodien ir un rīt vairs nav. To mēs saprotam, tas tur nāks pats no sevis vai arī nenāks, ja arī tas ir labi. Bet mēs zinām, kas ir tas, kas ir vajadzīgs. Vajadzīgs ir māja, vajadzīgs ir labas manieres, vajadzīgs ir tituliņš, tas arī noder. Respektīvi, mēs
vēlamies šo partiju noorganizēt, kā viņi to sauca, pēc iespējas labāk. Un to darīja kompetenti cilvēki. Un jaunieši, protams, teica, jā, bet nu, tad attiecīgi, ja bija labs, teiksim, ģimenes modelis, tad tur ieklausījās jau, protams, nu neviens jau nespieda precēties tā briesmīgi ar to, kas tev nepatīk. Un tajā pašā laikā, nu, ja tev galīgi nav pretī nekas, nu, tad būs labi. Tad tu tomēr to darīsi. Cilvēki daudzajādā ziņā piedzīvoja laulību kā kaut ko, kas nav viņu izvēle. Un šo lietu es gribētu ļoti jums pasvītot, draugi. Viņiem laulība nebija viņa izvēle. Atcerieties, brālim jāprec brāļa sieva, karavīrs vienkārši paņem sev laupījumu, bagātnieks vienkārši nopērk sev papildus sievu. Ļoti, ļoti daudzos gadījumos tas veids, kā tu nonāci laulībā, nu galīgi nebija saistīts ar tavu izvēli. Galīgi nebija saistīts ar tavu izvēli. Tāpēc, ka tava izvēle un tava patikšana ir ļoti mazsvarīga lieta. Ja tev nebūs ko ēst pēc 3 gadiem, tad tu ar to savu patikšanu, vai ne? Mums ir savādāk. Mēs būsim nabagi, bet mēs zinām, ka gluži bojā mēs neaiziesim un ziemā nenosalsim. Līdz ar to mums ir savādāk. Bet tā laika cilvēkam bija tā, ja tev izliks aiz mājas durvīm, tu vienkārši nosalsi. Kur tu iešu apakaļ pie tēva? A, tēvs jau ir samaksājis par tevi, viņš jau tā ir laimīgs, ka tu esi prom. Līdz ar to mēs nevaram pieņemt brīvus lēmumus un mūsu vietā to pieņem citi. Un tad, kad viņi to ir pieņēmuši, tad mūsu dzīve daudzajādā ziņā ir atkarīga no šī viņa lēmuma. Pie tam, šajā laulībā, draugi, ka jūs lasat, piemēram, laulības solījumu, apņemos un solos ar tevi uzticīgi dzīvot, tad mūsdien cilvēks, ko viņš dzird uzticīgi? Par ko iet runa? Par attiecībām, ne? Par to, ka tu tur esi uzticīgs, teiksim tā, vai ne? Bet laulības solījums saka tā, es apņemos un solos ar tevi uzticīgi dzīvot, bet tur ir teikuma turpinājums. Kur, kā, kad? Priekos un bēdās, bagātībā vai nabadzībā, esot veseliem vai slimiem. Tevi mīlēt un cienīt visas mūsu mūždienas. Tas ir centrā. Uzticība nozīmē nešķirties. Tas, ka tu tur draudzējies ar 30 citiem, ir vienkārši nezolīdi. No tādī sevišķi kristīgā viedokļa. Bet tā ir cita lieta. Tas galvenais ir, ka tu savus bērnus nepamatīsi vienus. Tas bija, kas bija galvenais jautājums. Jo tas, ka tev tur kāds, tur, kas tev tur patīk, atkal kādreiz tas mainās, kā tu viņu bija. Uzticība, kā gatavība palikt kopā, tas bija centrālais stāsts. Ne tu īsti izvēlies to laulību, ne arī, protams, tev ir iespējams viņu mainīt. Tad apmēram 18. Gadsimta beigās, 19. Gadsimta, 19. Gadsimta beigās ir tīpaši, parādās, saucamais, nu, vēlāk tas izpaužās, teiksim tā, romantismu kustība, filozofijas virziens, kas pēkšņi no jauna atklāja cilvēku iekšējo pasauli. Ekonomika ir attīstījusies, Maslo piramīdā esam pakāpušies mazliet uz augšu, līdz ar to mums kļūst svarīgi tas, kā mēs jūtamies. Un jūs varat, piemēram, palasīt Ibsena lugu vai noskatīties Ibsena lugu spoki. Un jūs atklāsiet tur laikmetu, kurš mēģina saprast, kas notiek ar cilvēku, kurš dzīvo kopā ar kādu, kas viņam nepatīk, kas dara viņam pāri, kas ir pret viņu ļauns. Ja mēs šādā veidā novērojam šādu situāciju, Ibsens raksta, starp citu tajā lugā spoki, tātad stāsts ir par kādu sievieti, kas ir precējusies ar vīrieti, uz ārpusi viņa rāda, ka viņas laulība ir vienkārši brīnišķīga, bet iekšpusē tas vīrs ir daudzajādā ziņā briesmonis pret viņu. Viņš ir ļoti, ļoti nejauks savā attieksmē pret viņu. Un šī luga parāda, kādas tās ir ciešanas, ja tu dzīvo kopā ar kādu, kuru tu nemīli, kādu, kas tev dara emocionāli pāri. Un lūk, romantismu laikmetā rodas ideja, ka laulības nedrīkst būt noslēgtas tādā veidā, ka kāds cits mūsu vietā pieņem lēmumu. Jo tad viņš mūs saliks kopā ar kādu cilvēku, kas nav mums piemērots. Un ko tad mums tur dos tā lielā māja un tie labi pēdušie bērni, ja mēs būsim nelaimīgi? Un, mīļie draugi, es gribu, lai jūs saprotat, ka šādi runā cilvēks, kuram ir ko ēst.
Šādi runā cilvēks, kurš zina, ka nu, ir būs slikti, bet nu, vēl sliktāk ir dzīvot ar cilvēku, ar kuru tu negribi dzīvot kopā. Un tanī brīdī tev ir ļoti svarīgi, kā es jūtos. Ne tikai kā man ir jumts virs galvas, bet kā es jūtos. Kāda ir man iekšējie pārdzīvojumi. Un rodās milzīgi plaša literatūra, jūs varat palasīt šos sirdi plosošos stāstus par šīm te laulībām, kur tur kāds uzspiež viņas un cik tas ir briesmīgi. Vai ne? Protams, realitātē tas netu nav tik briesmīgi, kāpēc? Tāpēc, ka mūsdienu laulības ir nemazāk briesmīgas par tām, bet tas nu tā. Bet tas svarīgākais ir, ka kādā brīdī rodas ģeniāla ideja, nav ko tiem vecajiem prasīt. Jāprecās ir ar tiem, kas patīk. Vai nav laba doma, klausieties, ne? Un mēs pēkšņi atceramies Ādams, kad viņš ieraudzīja Ievu, viņš teica, ejo, tā ir kauls no mana kaula, šitā man patīk. Vai tas nav labs veids, kā saprast, kas ir laulība? Mēs precamies ar tiem, ar kuriem mēs gribam precēties. Un tie vecie mums saka, nē, bet mēs vienalga. Tas ir jaunais ideāls. Baznīcas nomaina savus rituālus, piemēram, Latvijas evaņģēlis Luteriskajā baznīca 20. Gadsimta sākumā ievieš revolucionāru jaunu koncepciju. Jaunais pāris laulībās nāk iekšā pats. Nevis tēvs atved meitu trīcošu līdz altārim un saka še, un tas otrs paņem un tālāk ved tālāk. Nē, viņi paši nāk un tēvs sēž un viņam zobi griežās, bet vienalga. Jaunais pāris ir pieņems savu lēmumu, tā ir jūsu dzīve, jūs viņu pieņemsiet, jūs viņu dzīvosiet, kāds būs jūsu lēmums tādus labi. Problēma ir tāda, izklausās ļoti labi, un ir sevišķi pirmā brīdī tā arī ir. Problēma ir tāda, ka rezultātā cilvēki, kuri nekad nav dzīvojuši laulībā, izvēlās savu laulību partneri. Visam mūžam. Lūk. Nu, lūk, kāds varētu būt tas arguments, kā mēs izvēlamies? Nu, mēs izvēlamies pēc tā, kas patīk, vai ne? Un par to, ko nozīmē patīk, to mans kolēģis rītā izstāstīs izcili detalizēti. Tam nav nekāda sakara neko citu, kā tiešām ar patikšanu. Un šī patikšana ir saistīta ar noteiktiem mēnesi cikliem, un rezultāts ir tāds, ka viņi beidzās. Un tad ir jautājums, ko darīt tālāk. Ko darīt anī brīdī, kad viņa beidzās? Un tad cilvēkiem naturāla atbilde, protams, ir tāda neko. Kāpēc? Tāpēc, ka es saglabājies vecais modelis. Un vecais modelis saka tā, ja laulība noslēgta, viņa nevar šķirt. Loģiski. Jūs tātausiet, kāpēc nedrīkst laulību šķirt starp citu? Vai jūs zināt, kāpēc nedrīkst laulību šķirt? Tāpēc, ka vīrieši bija mērkaķi. Nopietni, tas ir galvenais arguments. Tāpēc, ka laulības šķiršana nebija domāta tam, kā mūsdienās tas ir ļoti bieži, ka, piemēram, sieviete ir aprecējusies ar alkoholiķi, kurš viņu reāli nemitīgi pazemo, un viņa viņu pacieš. Nē! Laulība nevarēja šķirt tāpēc, ka vīriešiem bija tāda moda viņu šķirt. Viņam bija tāda moda padzīvot kopā tamēr, kamēr patīk, sataisīt trīs bērnus, un pēc tam pateikt, man vairs nepatīk. Un tad, kad man vairs nepatīk, tad es to laulību šķiru. Jūs jautājat, kā tas bija iespējams? Tas bija iespējams ļoti interesantā veidā, Jēzus laikā. Bija viens periods, kad patiešām tā bija ļoti populāra lieta, proti mēs varējām, respektīvi šeit, teiksim, šī situācija bija sekojoša, ka bija patiešām iespējams. Bija patiešām iespējams noteiktos apstākļos vīrietim samaksājot izpirkuma maksu, to sievieti vienkārši atsūtīt atpakaļ uz tēvu mājām. Kāpēc? Tāpēc, ka viņi nemāk, piemēram, cept olas. Ļoti normāls arguments. Piemēram, tu no rīta pamosties, viņi cep olas, tu saproti, viņi nav pareizi uzcepusi, tev viņi nepatīk, viņi tev nenodrošina mieru mājā, tu viņi sūta atpakaļ pie tēvu un pieliet klāt zīmīti, tāpēc, ka viņi nemāk cept olas. Tas bija tas iemesls, kādēļ pie Jēzus nāca farizeji un sacīja, vai ir atļauts, atceraties, vai ir atļauts šķirties no sievas katru iemeslu dēļ? Tas bija diskusija, nevis par to, ka vai var to darīt, bet ka katru iemeslu dēļ. Vēlākos laikos laulība tātad nevar tikt šķirta, jo viņa reize par visām reizēm ir nodibināta. Jēzus taču pats mums sacīja, ka nevar šķirt, tā no sākuma tas nav paredzēts, Dievs ir radījis viņu kā vīru un sievu, un tā tam ir arī jāpaliek.
cilvēki to dzird, laulību nevar šķirt, viduslaikos, piemēram, tā ir vissvētākā lieta, kāda vien vispār ir iespējama, bet tagad mēs esam to atstājuši cilvēku izvēlē. Tātad ideja tāda, aprecēties tu vari pēc savas izvēles, bet tagad tu visu to izdarīsi, viss, vairāk tu neko nevar darīt. Nu, loģiski jūs jau saprotat, ka tā nevar būt. Jo, ja es būtu aprecējies tāpēc, ka kāds cits to grib, tad es arī varētu saprast, ka es arī, nu, tas vienkārši mans liktenis, vai ne? Bet, ja tas ir mans lēmums, tad nākamais solis ir, ka man ir jābūt iespējai arī šķirt šo laulību. Un tāpēc mēs piedzīvojam 20. Gadsimta otrajā pusē milzīgu sprādzienveidīgu attīstību, kura saka, ka īstenībā laulība ir tāda lieta, kur mēs viņu paši noslēdzam, Un, ja mēs gribam, mēs paši viņu šķiram. Un, piemēram, šeit Latvijā, neskatoties uz visiem politiķiem, kur runā, ka viņi aizstāv tikumību, tās viss, protams, ļoti liels muļķības, tāpēc, ka pavisam nesen Saeima pieņēma brīnišķīgu lēmumu, kas sacīja, ka, lai tu laulību varētu šķirt, tev nav jāiet vairs uz tiesu, tev pietiek aiziet uz notariātu. Notāri pie notāra, ja vien tev nav nepieciešams, teiksim, tur dalīt mantu, tu vari par nelielu taisnīgu atlīdzību, to vienkārši pie notāra izdarīšu, laulību vienkārši šķirt. Tādā veidā mēs pasakam, tā ir ļoti vienkārša lieta. Tu vari vienkārši pieņemt lēmumu, es būšu kopā. Tu vari vienkārši pieņemt lēmumu, es vairs nebūšu kopā. Un es to jums stāstu tāpēc, draugi, ka mēs dzīvojam laikmetā, kurš no tāda bibliskās teoloģijas viedokļa ir ārkārtīgi sarežģīts laikmets. Kāpēc? Tāpēc, ka tas ir vissliktākais iespējamais laikmets, kāds var būt no vienas puses, un ļoti labs laikmets no otras puses. Kāpēc viņš ir sliktākais iespējamais? Sliktākais iespējamais viņš ir tāpēc, ka padarot laulību par kaut ko ļoti vienkāršu, ko var ļoti vienkārši noslēgt un ļoti vienkārši izšķirt. Mēs daudzajādā ziņā degradējam, ja tā drīkst sacīt, patiešām nopietni, mēs degradējam viņas ideju, viņas mērķi, viņas uzdevumus. Jo laulības pamatuzdevums bija ilgstošas attiecības, kurās mēs tātad kaut ko piedzīvojam, kaut ko veidojam. No vienas puses tātad mēs dzīvojam ļoti sarežģītā laikmetā, kur faktiski mums ir jāmeklē jaunas atbildes uz jautājumu, ko mēs paši saprotam un ko mēs paši veidojam no šiem ģimenēm. No otras puses, ja jūs sakojat līdz tam, ko es sacīju, mēs dzīvojam vienlaikus laikmetā, kurš ir ar milzīgām iespējām apveltīts, tāpēc, ka mēs mainam savu izpratni par to, kas ir laulības un ģimenes viens no galvenajiem uzdevumiem. Un viens no galvenajiem uzdevumiem ir nevis sociāli-ekonomiskie jautājumi, kas patiešām bija absolūti dominanti iepriekšējos laikmetos, bet viens no galvenajiem jautājumiem ir jautājums par mūsu attiecībām. Jā, tas pirmais un sākotnējais jautājums, ko Dievs sacīja, nav labi cilvēkam būt vienam. Tas dziļākais jautājums, ko mums būtu jārisina tad, kad mēs esam kopā ar otru cilvēku, ir nevis tas, ko mēs ēdīsim vai dzersim, nevis šie praktiskie ārējie jautājumi. Tas dziļākais jautājums ir jautājums par mūsu tapšanu par pilnvērtīgiem cilvēkiem. Un tas nozīmē, draugi, Mēs vēl parunāsim par ģimenes nākotni, un tas nebūšu es, kas svētdien par to runās jūsu darba kārtībās nelielu kļūdu, to darīs mans kolēģis Kaspars. Viņš lasīs svētdien lekciju par ģimenes nākotni, vairāk varbūt tādu praktisku. Bet es gribētu sacīt par nākotni runājot vienu lietu. Mēs dzīvojam laikā, kurā vienīgais, kas garantē, nodrošina un dara iespējamu un padara, teiksim tā, vispār jēgpilnu laulību ir mūsu cilvēciskās attiecības. Jā, tās pašas attiecības, kuras mēs bieži vien būdami galēji neprofesionāļi un nezinoši cilvēki, mēs sākam viņus veidot, mēs piedzīvojam daudzas problēmas. Un jūs domājat, ka tie cilvēki, kas neapracās līdz 40 gadu vecumam, un tad beidzot nostājas altā priekšā, ir ar kaut ko priekšā tiem, kas ir... precējušies un šķīrušies. Nē, viņiem arī bijušas daudzas attiecības pirms tam parasti. Un no Bībeles perspektīvas tās vienalga ir attiecības, kuras mums Dieva priekšā būtu jāuzskata par ļoti nopietnām. Bet ģimenes pārvērtības ir saistītas tātad ar šo lietu, ka tas sākotnējais modelis, ka attiecības ar otru cilvēku ir kaut kas, kas veido mani, nonākot ļoti sarežģītajā pasaulē vai konfrontējoties ar šo ļoti sarežģīto pasauli, pārvēršas par kaut ko citu.
Mēs attiecības ar cilvēkiem izmantojam citu mērķu sasniegšanai, ekonomisku mērķu sasniegšanai. Nevis mēs ekonomiku izmantojam savām attiecībām, bet otrādi mēs izmantojam attiecības, lai sasniegtu ekonomiskus mērķus. Un tikai mūsdienās mēs nonākam atpakaļ pie situācijas, kad vienīgais, kas mūs satur un patur kopā, ir mūsu attiecību kvalitāte. Jūs nevarat vienam mūsdienu cilvēkam ieskaidrot, kāpēc viņam vajadzētu palikt kopā ar otru cilvēku, ja attiecības ir vienkārši katastrofa. Es jums došu vienu atbildi, kāpēc vajadzētu dzīvot kopā. Tāpēc, ka vajadzētu mēģināt šīs attiecības kaut kādā veidā atrisināt. Tas ir cits stāsts, jūs saprotat. Vajadzētu mācīties šajās attiecībās augt. Tā būtu kristīga atbilde, kāpēc ir ar tām grūtībām un cīņām jāmēģina tikt galā un jāmēģina viņus izturēt un jāmēģina par to tam izejot cauri kļūt par pilnvērtīgākiem cilvēkiem. Bet, draugi, mūsu ekonomiskajos apstākļos mums nav iemesla gaidīt un domāt un cerēt, ka pašā tuvākajā laikā kaut kas mainīsies tajā, ka laulība kā juridiska lieta kaut ko nodrošinās. Pirms 150 gadiem Čārlzs Darvins, mazliet apmēram par to laiku, Čārlzs Darvins dzīvoja, un Darvins, starp citu, ļoti mīlēja savu sievu, viņam bija 8, nemaldos, vai 9 bērni, un viņš līdz mūža galam nodzīvoja kopā ar savu sievu. Un viņa laika biedrs Čārlzs, arī vārdā Čārlzs Dikens, viņam arī bija sieva, viņam arī bija 8 vai 9 bērni, bet viņš savu sievu kā reiz pēc 9. bērna sāka ļoti nemīlēt. Ļoti, ļoti nemīlēt. Viņš raksta briesmīgas vēstules saviem draugiem. Viņš nevar iedomāties viens cilvēks, kas ir ar pretējākām izjūtām un pasaules uzskatiem un interesēm, kā viņš un viņa sieva. Jūs zināt, kā tas ir, vai ne? Pēc 9. bērna, kad tu pēkšņi saproti, cik jūs esat atšķirīgi cilvēki. Un tā. Nu, lūk. Bet tā laika pasaulē, piemēram, Anglijā, lai tu varētu šķirt laulību, vajadzēja parlamentu lēmumu. Parlamentam bija jāpieņem likums, speciāls likums par Čārlzu Darvinu, piemēram. Un viņa laulība. Nu, protams, viņš nevarēja īpaši uz to cerēt. Rezultātā viņš darīja to, ko daudz tālāk cilvēki, viņš vienkārši dzīvoja atsevišķi no savas sievas. Bet viņš nevarēja šo laulību šķirt. Laulība bija juridiski ļoti svarīga lieta. Mūsdienās šī lieta ir ļoti erodējusi. Un mēs kā kristieši, ja mēs gribam saprast, ko mums darīt, kāda nākotne ir mūsu ģimenē, man ir viena atbilde jums. Un tā viena atbilde ir attiecību kvalitāte. Es jums gribu sacīt, un es gribu jums iestāstīt, un tas ir viss, ko es gribēju šodien izdarīt. Es gribu jums ļoti iesāstīt. Neticiet tiem, kas saka, ka eksistē kaut kādi modeļi, un šo modeļu dēļ mēs būsim kopā. Nav vairs tie laiki. Un tas nav ne labi, ne slikti. Tas vienkārši tā ir. Mēs dzīvojam laikmetā, kurā ekonomisku apsvērumu dēļ mums nav nepieciešams būt kopā. Ļoti bieži vismaz nē. Kāpēc mums būtu nepieciešams būt kopā? Mums būtu nepieciešams no jauna atklāt to, kas vispār ir ģimenes būtība. Kas ir tas, kādēļ, ja tā drīkst sacīt, Dievs mūs ir radījis tādus, kādi mēs esam. Un tad, ja mēs atklāsim no jauna to, kas tad veido mūsu attiecības un kādā veidā viņas var padarīt mūsu un to otru cilvēku pilnvērtīgu, priecīgu, laimīgu šajā pasaulē. Tikai tad mēs būsim atraduši drošu pamatu zem kājām. Laulības apliecība mūsdienās mums neko negarantē. Protams, ka tas kaut ko garantē, bet tai pašā laikā nelīdz galam, jo tas, kas garantē, ir tikai un vienīgi attiecību kvalitāte. Lūk, kāda interesanta pārvērtība no laulības, kas, piemēram, vecās derības laikā ir strikti ekonomiski sociāls veidojums. Ļoti strikti, ļoti skaidri. Mēs esam nonākuši pie situācijas, kur mēs sagaidām no šīs savienības kaut ko citu. Un es gribu cerēt, ka šajās dienās, dažādos kontekstos, dažādos veidos, ar manu kolēģu lekcijām un arī jūsu savstarpējām sarunām un pārdomām, mēs katrs varēsim meklēt atbildi uz jautājumu, kā mēs varam un ko mēs varam darīt un kā mēs varam rīkoties, lai šīs mūsu attiecības kļūtu tādas, kuru dēļ mēs esam gatavi palikt kopā, kuru dēļ mēs esam gatavi izcīnīt nevienu vienu cīņu. Un kuras, protams, tā ir absolūta taisnība, vienīgās arī spēj nodrošināt tādu vidi mūsu pēcnācējiem, kurā viņi varētu justies labi un kuros
kurā viņi varētu izaugt par pilnvērtīgiem cilvēkiem. Diemžēl mēs mazliet iekavējām mūsu ievada daļu, līdz ar to es arī esmu spiests šeit pielikt punktu. Varbūt ir vēl kādi akūti jautājumi, bez kuru atrisināšanas nevar iemigt šajā naktī. Tad droši to jautājiet. Es būtu priecīgs, mēs varam kādu mirkli vēl veltīt tam, ka jūs pajautājat. Būtis dažas minūtes. Lūdzu. Jā, droši. Jā. Jā. Paldies par jautājumu. Mēs runājām, jūs sakat par kristietību kā sociāli-ekonomisko sistēmu. Tam es īsti negribētu piekrist. Es vienkārši sacīju, ka Bībele ir grāmata, kura satur gan ideālu modeli, gan runā par to, kam būtu jānotiek cilvēciskajās attiecībās, gan arī atspoguļo to realitāti, kurā mēs esam. Un, piemēram, ļoti daudzi vecās derības likumi, ne tikai tie, kas ir saistīti ar laulību, arī daudzi citi likumi, izriet no šīs te reālās vides un situācijas, kurā cilvēks dzīvo. Un es jums došu vienu piemēru, kas saistās tieši ar laulību. Un tas piemērs ir tāds, ka reiz pie Jēzus atnāk cilvēki, un es jau faktiski to pieminēju, un jautā viņam, vai ir iespējams šķirties no sievas jebkuriem asli dēļ. Un vēlreiz, tā laika pasaulē ebreji bija sadalījušies divās nometnēs. Striktā nometne Šammai skola teica, nedrīkst šķirt nekad nekādos apstākļos. Un Hilēla skola teica, ka ir iespējama kaut kādas situācijas, kad viņi var šķirt. Un tāpēc šie cilvēki nāk ar provokatīvu jautājumu, vai var šķirt jebkurā gadījumā. Un Jēzus saka, nē. Un uzminiet, kāda ir šo cilvēku tālākā reakcija. Viņi saka, bet, Jēzu, kā tad tā? Mozus, tātad vecā derībā, mums ir devis likumu, kas ļauj mums šķirties no sievas. Un patiešām, ja jūs palasat, paklausieties manī ļoti rūpīgi, ja jūs palasat veco derību, jūs varat jebkurā internetu meklētājā atrast precīzas norādes, jūs varat atrast likumus, kas apraksta to, kā tu var šķirties no sievas. Un viņi jautā, kā tad tā, Jēzu? Jo Mozus taču ir Dieva likumdevējs, viņš taču mums ir devis Dievu vārdu. Kā tad viņš mums ir ļāvis šķirties? Un tu saki, mēs nevaram šķirties. Un Jēzus saka, un tā ir atbilde, kas ir jāzina kristietim nakts vidū. Viņš saka, jūsu cieto siržu dēļ, vai sirds cietības dēļ, viņš to ir atļāvis. Bet no iesākuma tas tā nav bijis. Un ko es ar to jums gribu sacīt? Ka tātad Jēzus saka, un tagad, ja šo mēs saprotam, mēs esam gudri teologi, izcili un ļoti svarīgi, un es gribētu, ka jūs visi tādi būtu. Mēs saprotam, ko Jēzus saka. Paklausieties man ļoti rūpīgi. Bībelē ir likumi, kas tiek doti Dieva vārdā, jo viss, ko Mozus deva, bija Dieva likums, kuri vienlaikus neatspoguļo sākotnējo Dieva gribu. Bet kur ir saistīti ar to realitāti, kurā mēs esam. Un tāpēc es atļāvos jums šovakar pirmajā ievadā tik daudz runāt par jūsu pieminēto sociāli-ekonomisko situāciju. Tāpēc, ka es saku vēlreiz, situācijā, kurā ir jautājums par to, vai cilvēks vispār izdzīvos, arī visi likumi, arī tai skaitā Dieva gribētie un Dieva dotie likumi, ir vērsti uz šo mērķi, uz izdzīvošanu. Uz to, lai mums būtu pēcnācēji, lai šie pēcnācēji neaiziet bojā. Bet tad, kad šis mērķis ir izpildīts, tad, kad mēs esam kaut kādā nozīmē kaut kā mazliet stabilitāti ieguvuši, tas ir tas mirklis, kad pajautāt, bet kas tad ir sākotnējais? Kas tad ir tas īstais mērķis? Kas tad ir tas dziļākais piepildījums? Un man atbilde ir, ka tas dziļākais piepildījums ir tas, ko mēs visi instinktīvi jūtam. Un mēs instinktīvi jūtam, ka ģimenes un laulības dziļākais piepildījums ir attiecības. Attiecību kvalitāte, attiecību īstums, dziļums, patiesums. Attiecības, kuras tu nevari izveidot īslaicīgā laikā. Tu veido viņas gadiem ilgi. Un šajās gadiem ilgajās attiecībās, kur tu mācies būt uzticīgs otram cilvēkam, un šeit es vēlreiz sacīšu, ne tikai tajā šaurajā nozīmē, bet galvenokārt tajā, ka tu esi kopā ar to otru cilvēku par spīti visam, tajā tu mācies kļūt par normālu cilvēku.
Un tāpēc Bībeles izpratnē tā ģimenes ideja ir, ka mēs esam kopā ar otru cilvēku un mēs mācamies mīlēt viens otru. Tas ir galvenais jautājums. Ja, piemēram, viens no viņiem kļūst absolūti destruktīvs, tev nav pienākums. Tev nav pienākums sevi pakļaut nāves riskam un, teiksim, nepātraukti atrasties kaut kādās šausmās, kur otrs cilvēks tevi pazemo un otrs cilvēks tev, teiksim, apdraud dzīvību. Absolūti noteikti ne. Bet tajā pašā laikā, ja tās attiecības ir tajā, ka tu nevar īsti saprast, vai tev tā ola cepšana patīk vai nepatīk, tad tas ir tas, kur tev ir nemitīgi jāaug, kur tev nemitīgi ir jātiek sev pāri, jo ja tu vienkārši mainīsi attiecības no vienām pie otrām iesi, tu beigu beigās iesi tikai vieglāko ceļu un nekas tevi nenotiks no šīs garīgās izaugsmes. Tāpēc Bībeles izpratnē laulība kā reizi nav domāta tikai bērnu radīšanai. Laulība ir domāta tam, ka nav labi cilvēkam būt vienam. Fokus, ja tā drīkst teikt, vai tas centrs tanī brīdī, uz ko Dievs skatās, ir pats Ādams vai Ieva, pats cilvēks, kuram nav labi, kurš nevar realizēties līdz galam, ja viņš ir viens pats. Un piedodiet lūdzu, tas, ka mēs sabraucam kopā nometnē, vai tas, ka mēs satiekamies uz ielas vai darbā, jau nenozīmē, ka mēs esam kopā ar šiem cilvēkiem. Tu var būt pūļa vidū un vienalga būt viens pats. Ir tikai daži cilvēki, ar kuriem tu esi kopā. Un tie ir tie, ar kuriem tu esi ikdienā kopā. Un tieši tāpēc ģimene, kā šī ikdienas kopība, ir tā, kas tevī izraisa milzīgas iekšējas turbulences. Es domāju, vēlreiz kolēģi par to stāstīs. Tas izraisa milzīgas iekšējas pārdzīvojumus. Un ja tu viņus izsturi, ja tu saproti, kas ir laulības mērķis, tad tu vari to ieraudzīt pavisam citādi. Bīstieties no tā, ka jūs redzat laulību tikai un vienīgi kā patikšanas lietu. Un bīstieties no tā, ka jūs viņu redzat tikai kā sociāli ekonomisku lietu. Īstenībā viņai ir abi divi šīs lietas. Lai tu varētu izaudzināt pēcnācējus, ir jābūt stabilitātei. Bet stabilitāte nekad nav balstīta patikšanā. Patika tur ir, patika ir sākums visam, patika ir tas, ko mēs cenšamies tur iespējams nodrošināt. Bet tas, kas ir galvenais, kas veido šīs attiecības, tā ir, tas ir tavs personības briedums, tas ir tava iekšēja personības tapšana. Ka tu esi spējīgs un gatavs kaut kādas savas intereses nolikt malā un mācīties piedzīvot kaut ko citu. Vēl pēdējā piebilde no manas puses pie šī ir tāds brīnišķīgs hasīdu stāsts kārtējo reizi. Hasīdiem daudz stāstu, esmu dažu stāstījis. Viens no stāstiem ir sekojošs, ka reiz viens rabīns iet un viņš pēkšņi redz, ka tur ir kāds cilvēks, kas uz uguns, kur cep zīvis. Un no latviešu valodā tas tik labi neskan krieviski un angliski, tas skan labāk. Un viņš tagad pienāk klāt un viņš saka, ko tu dari? Kāpēc tu cep to zīvi? Viņš saka, tāpēc, ka un angliski un krieviski ir, vai ne, labāk tas, bet latviešu varētu teikt, tāpēc, ka es mīlu zīvis, vai ne? Nu, ja, es mīlu zīvis, viņš saka, vai ne? Un tad brīdī rabiens saka, tiešām, tad, tāpēc, ka tu mīli to zīvi, tu viņu izvilkt no ūdens nosīti un tagad izcepi. Nē, mīļais draugs, tu mīli sevi. Tu mīli sevi, tu vienkārši garšo zīvis. Un tu esi gatavs viņu nogalināt, jo tu mīli to garšu, tu mīli sevi. Nu, redziet, un mēs visi sākam ar šo zivju mīlestību, vai ne? Nu, mēs esam tādi zivju mīlētāji, nu tā, vai ne? Es tevi mīlu, ja? Kāpēc? Nē, tu sevi mīli, tu mīli to sajūtu, kas tev rodās. Esot kopā ar otru cilvēku, tev vienkārši patīk tā lieta, tas ir, ko tu mīli. Un tad tu pamazām, un tas ir zem jautājums zīmes, tu pamazām audz pretī tam, ka tu tiešām mīli to otru cilvēku. Un neticiet tiem, kas jums saka, ka ja jūs kaut ko mīlēsiet, tad jūs tā labāk kaut ko darīsiet. Parasti tā nav. tā nav, parasti zīvi mīlestība. Viss, ko mēs mīlam, to mēs paņemam kaut ko. Drīzāk ir otrādi. Tas, kura labā tu esi gatavs atdot kaut ko no sevis, tas ir tas, ko tu mīli. Un šī lieta ir tā, ko mēs mācamies šajās attiecībās. Es mācos ierobežot sevi un atdot sevi, lai tas otrs cilvēks varētu būt laimīgs. Es mācos mīlēt nevis ar zivis mīlestību, bet es mācos mīlēt ar to mīlestību, kas Dievam ir uz mums, kuru viņš vienkārši atdod sevi, lai mēs varētu dzīvot. Un tas ir, kas ir laulības vai šo attiecību uzdevums. Un tas, ko es jums saku, ir, ja kādreiz jūs varējāt cerēt, ka valsts jums aizliegs šķirties,
Un līdz ar to jūs varēsiet būt nejauks vai nejauka pret savu vīru vai sievu. Un viņam vienalga būs jādzīvo kopā, jo toreiz to man solīja. Nu, tad jūs dzīvojat iepriekšējā laikmetā, un man ir slikta ziņas priekš jums. Šodien garantija nav tā, ka kāds apgrūtinās otram aiziet no jums. Garantija ir tikai attiecību kvalitāte. Un tas ir, kas ir tas ļoti sarežģītais mūsu laikmetā, saprast, ka tas ir mūsu izaicinājums šīs attiecības veidot savā starpā. Un tad pilnīgi varbūt jaunā gaismā ieraudzīt veselu virkni citus jautājumus, kas ir saistīti ar ģimeni.